Un mums studijā šobrīd pievienojies korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieks Jākaps Strāma. Labrīt! Labrīt! Runāsim par to, kas aktuāls pirms vēlēšanu laikā. Cik daudz aģitācijas pārkāpumu birojas šobrīd konstatē pirms vēlēšanām? Es nevarētu teikt, ka būtu konstatēts kaut kas grandiozi nopietnas, bet atsevišķi pārkāpumi ir. Birojas veic pārbaudes, kamēr pārbaudes nav noslēgušās, kā vienmēr mēs īpaši nekomentējam to. Varbūt jūs varat neminēt konkrētas lietas, bet vienkārši izstāstīt, kāda ir šie pārkāpumi, kāda veida? Jāsaka tā, ka 13. Saeimas vēlēšanas ir tās vēlēšanas, kurās tās milzīgais īpatsvars priekšvēlēšana aģitācijai, apmaksātajai priekšvēlēšana aģitācijai sociālos tīklos, viņš ir tiešām tāds, mēs viņu arī prognozējam, ka viņš tāds būs, līdz ar to arī gatavojāmies, bet tas, nemaina lietas būtību pārkāpumu, tāpat tās ir, un mēs viņus pārbaudam, bet vai visu pārbaudžu rezultātā tiešām, arī pierādīsies, ka tie ir pārkāpumi, to redzēs, kad pārbaudes beigsies. Ko partijas šobrīd nedrīkst darīt? Kas ir tie pārkāpumi, kurus cilvēki pamana un var ziņot? Korupcijas birojiem. Jā, šobrīd ir aizliegta priekšvēlēšana aģitācija televīzijā, apmaksāt priekšvēlēšana aģitācija televīzijā. Pārējās priekšvēlēšana aģitācijas formas joprojām ir atļautas, tikai un vienīgi noteikto limitu ietvaros. Tātad katrai politiskajam sarakstam, apvienībai, šis limits ir 533 000 pārtām. Tas ir tas, ko nedrīkst pārsniegt, izmantojot finanšu līdzekļus priekšvēlēšana aģitācijas laikā. To vēlētājiem droši vien grūti izkontrolēt. Jā, tāpēc ir birojas, kas to dara, un, protams, ka mēs, kā vienmēr, aicinām arī sabiedrību iesaistīties, jo mums ir ļoti būtiski, lai uzsāktu kādu pārbaudu, lai mums būtu tādi izejošie dati, kāda informācija. Mēs saņemam šo informāciju gan paši no savu monitoringu ietvaros, gan nevalstiskās organizācijas mums sniedz informāciju, protams, arī sabiedrība. Tai skaitā izmantojot arī šo mobilo lietotni ziņo knabu. Cits personas nesaistīts, it kā nesaistīts ar politiskiem spēkiem, drīkst reklamēt? Jā, trešās personām ir atļauts, bet tur tas limits ir ļoti salīdzinoši maziņš. 6000 pāri katra fiziska persona var aģitēt, neesot politiskās spēka sastāvā. Uz plakātiem, ar plakātiem uz ielām un tiltiem drīkst stāvēt? Ja tas ir saskaņots citu ārējo vai iekšējo, teiksim, Rīgas domas kaut kādu dokumentu ietvaros, un šie tātad finanšu līdzekļi, kas tiek izmantoti, lai tātad sagatavot plakātus vai nodrošināt transportu uz vienu vai otru vietu, ja viņi tiek deklarēti un politiskais spēks viņi deklarē knap, kāpēc ne? Esat norādījis, ka sadarbība ar sociālo tīklu uzturētājiem nesot tik laba, kā gribētos. Jo pats arī pieskārāties tēmē par to, ka šogad ļoti gaidījāt aktīvu aģitāciju sociālajās tīklos, tā arī notiek un tiek kontrolēta. Bet kāda ir tā sadarbība? Kāpēc nav tāda, kā gribētos? Ziniet, vienmēr jau gribās, lai būtu uzreiz un viss notiktu, bet jāsaka tā, ka šis ir tās vēlēšanas, kuru faktiski sadarbība vispār ir uzsākta. Iepriekš tāda nav bijusi. Ir bijuši mēģinājumi viņu uzsākt, bet nav bijuši tādas atbildes faktiski no šiem sociālo tīklu īpašniekiem. Šogad šī situācija ir daudz savādāka, ne tikai tāpēc, ka mums ir vēlēšanas, bet tāpēc, ka arī bijuši dažādi precedenti ar vēlēšanu ietekmēšanu citās valstīs. Šī pretimnākšana ir pietiekoši liela, bet skaidrs ir tas, ka mēs esam tādi dzeļi sākumā, kā saka, joprojām mēģinām atrast šo pašu veiksmīgāko veidu, kā mēs sadarbotos, kā veiksmīgāk, kā mēs ātrāk saņemam šo informāciju. Bet šeit ir būtiski arī sabiedrībai saprast to, ka jo vairāk nebūs informācijas par iespējamiem priekšvēlēšanu pārkāpumiem vai priekšvēlēšanu aģitācijas gadījumiem, kuru likumība ir jāpārbauda, jo vairāk mums būs šī izejas data, lai galā, ja tas ir nepieciešams, mums nesaskan tas, ko partijas deklarē kā finanšu izdevums, pieprasīt šo informāciju salīdzināšanai no sociālo tīklu turētājiem. Mēs to pieprasām, mums tādi gadījumi ir bijuši, kad mums ir radušās šaubas. Tas, kas man īsti varbūt līdz galam neapmierina, tas ātrums, ar kādu mēs šīs atbildes saņemam, bet es domāju, tas uzlabosies. Arī šajā nedēļā knap pārstāvi tiksies gan ar Facebook, gan ar Google pārstāviem. Es domāju, ka būs rezultāts. Tas nav tāpēc, ka nevēlas atbildēt, bet vienkārši tā sistēma vēl nav iestrādājusies, tā jūs sakāt? Es domāju, ka jā, varbūt arī sociālajiem tīkliem ir tā jāsaprot drusiņ, kāpēc, un katrs gadījums tomēr ir individuāls, viņi arī aizstāv savus intereses, savu klientu, faktiski tātad šo sociālo tīklu lietotāju intereses, un galgalā tur visam pārstāv arī tomēr biznesa intereses, finanšu intereses, tātad ir šīs, bet nav tā, ka būtu noraidošā tieksme.
Jūs esat arī paudis, ka iespējams pēc vēlēšanām jau iespējams būs jāveic vai jārosina izmaiņas saistībā ar reklāmu internetā, aģitāciju internetā. Ir skaidrs, kādas tās varētu būt, kurā virzienā jāskatās? Ne, šeit mēs varētu ģenerēt dažādas idejas. Viena no idejām, kur es patiešām nesaku, ka viņa arī piepildīsies, bet kā viena varētu būt, kad nu, kā līdzīgi, kā mums ir ar šiem priekšvēlēšanu aģitācijas liegumiem televīzijā, vienu mēnesi pirms vēlēšanām, var būt, kad līdzīgu regulējumu piemērot arī attiecībā uz uzsvaru apmaksāt priekšvēlēšanu aģitācijas sociālajos tīklos internetā kā tādā. Tā iemesla pēc, ka nu, joprojām ir skaidrs tas, ka priekšvēlēšanu aģitācijas likums, kurš nosaka to termiņu, kad ir jāiesniedz visiem tiem uzņēmumiem, kurš sniedz reklāmas pakalpojumus, jāiesniedz šie tarifi, no sociāla tīkla to izpildīt nevar, tāpēc ka viņiem tādu tarifu vienkārši nav. Nu, šeit jau vien ir jādomā, kā šo regulējumu mainīt. Tad pirms tas ir pēc vēlēšanām varētu būt līdzīgi ierobežojumi kā citiem medijiem. Es nesaku, ka tā būs, bet es domāju, ka šis būs diskusijas jautājums. Ja, nu, šo, protams, ka diskusiju vajadzēs veikt jau ar jauno Saeimu. Kas šobrīd raksturīgs slatēja aģitācija? Ir kaut kādas jaunas tendences, kuras iepriekš nav novērotas? Ziniet, iet jau tomēr tā lieta par aplu. Nav jau tā, ka šīs slēptās aģitācijas būtu kaut kādā veidā jaunas izdomātas. Nu, bieži vien gadās, ka nu, ir aizdomas par šo administrīvo resursu izmantošanu, ir aizdomas par to, ka it kā kāda intervija viena vai otra varētu būt tomēr tendēt uz to, lai nu, nu, tomēr reklamētu šo konkrēto politiķu vai politisko spēku. Nu, nav tādu jaunu kādu izgudrojumu. Jaunu izgudrojumu nav, bet cik šobrīd slēptās aģitācijas gadījumu pārbaudes birojas? Pārbaudes noteikti, bet es nu, varbūt kā vienu gadījumu var minēt jā, par šo Finanšu ministrijas reklāmām saistībā ar to, ko Finanšu ministrija padarījusi. Ja, nu, mēs sākotnēji uzskatījām, ka šeit aģitācijas pazīme nav, es faktiski arī uzskatu, ka nu, nezvaju, nu, tur tomēr nav pamanāms šī aģitācijas pazīme, ka tiek konkrēti reklamēts kāds politiskais spēks. Bet, nu, lai būtu 100% pārliecība, biroja attiecīgajā struktūvienība šo pārbaudu jau turpina veikt. Vai jūs tur šajā aģitācijā labi pārbaudu turpinās, bet vai jūs saskatāt problēmas no morālā viedokļa? Ir bijuši pārmetumi, ka varbūt Finanšu ministrijai vajadzēja padomāt un priekšvēlēšanu laikā šādu kampaņu tieši neveidot, lai nebūtu nekāda aizdoma par. Šis ir diskutējams jautājums. Tieši tāds pašs pārmetums arī birojas saņēma attiecībā uz to, nu, kāpēc birojas veids vienu vai otru izmeklēšanas darbību priekšvēlēšanu laikā, jo nu, tas var būt, var mainīt kādu politisko situāciju, celt vai samazināt reitingus. Nu, es atvainojos, nu, mums ir jāstrādā nepārtraukt, mēs nevaram biroju aizslēgt uz kādu laiku pirms vēlēšanām ciet. Ja? Pagaidīsim, kad vēlēšanas beigsies, tad turpināsim darbu. Nu, es tieši tāpat domāju, kas attiecās arī uz ministrijām. Nu, viņiem ir pastāvīgi tomēr jāinformē sabiedrību. Ja tas sakrīt ar priekšvēlēšanu laiku, nu, tas tomēr ir pašas konkrētās valsts pārvaldes iestādes kompetence izlemt darīt to vai nē. Tad jūsu vērtējumā tur tāda morālā dilema nepastāv. Jāturpina strādāt arī tā ir, manuprāt, tā ir lieta, ar kuru mums tāpat ir jāsadzīvo. Jo nevar pārtraukt apstāties dzīvi valstī tikai dēļ tā, ka tuvojās vēlēšanas. Kādas tendences ar ziedojumiem partijām? Tendences ir tādas, ka ziedojumi ir. Mēs gan saskatām to, ka no 1. janvāra stājās spēkā jauns regulējums par šiem 30% no iepriekšējā kalendārā gadā gūtajiem ienākumiem. Nu, mēs saredzam to, ka, nu, acīm redzot, varbūt ir ziedotāji, kuri šo jauno regulējumu vai nu nezinu, vai arī nu, tātad nav ievērojuši, ka tā tas ir. Nu, šie ziedojumi būs jāskaita vienkārši atpakaļ un par to partijas tiks informēts. Grib noziedot mazliet pa daudz? Nu, teiksim tā, nu, būtiskākais ir tas, ka nu, gada laikā ir pārbaudāmi ienākumi personai bijuši tādā apjomā, nu, tad tos 30% no šiem ienākumiem pārsniegt nedrīkst, to likums neatļauj. Cik daudz šobrīd ir tādu ziedotāju? To es jums tagad nepateikšu. Tas ir joprojām noteikti pārbaudes un mēs skatāmies uz to. Bet tas ir uz divas rokas pirkstiem saskaitāms gadījumu skaits vai tomēr tā ir apjomīga tendence? Nē, tā nav apjomīga tendence, pavisam noteikti tas ir tie tādi individuāli gadījumi, kuri skaidrs, nu, vismaz mūsu uzturē, es domāju, ka tas ir pārpratums aiz likuma nezināšanas, kas, protams, nekādā veidā neatbrīvo no atbildības. Ir tāda Eiropas padomes pretkorupcijas starpvalstu grupa, un tā ir savā ziņojumā paudušas bažas par pārāk lielo tiesību aizsardzības iestāžu skaitu Latvijā, un tieši to iestāžu skaitu, kuru kompetencija ir sāk kriminālu procesu pret personām, kurām uzticētas augstākās izpildvaras funkcijas, tātad augstākajām valsts amatpersonām. Kāds ir jūsu viedoklis, vai būtu jāveic kādas izmaiņas un jāsamazina iestāžu skaits, kas var sākt šādu kriminālu procesu pret augstākajām valsts amatpersonām? Jā, nu šī GRECO darba, pretkorupcijas darba grupa,
piektās novērtēšanas kārtas tātad, inspekcija notika pagājušā gada rudenī. Šī gada vasaras vidū mēs saņēmām tātad, šo novērtējumu ziņojumu ar konkrētām rekomendācijām. Šīs rekomendācijas tomēr vairāk un mazāk valstī ir saistošas, un mēs esam Eiropas padomes sastāvdaļa, bet jautājumi, kas attiecās uz to, kādas noteikts konkrētas normatīvu aktu izmaiņas būs nepieciešams, lai to manītu, un tas noteikti arī kārtējo reizi būs jau nākošās saimes jautājums. Knab ir tas, kurš faktiski koordinē šos jautājumus, kas attiecās uz tieši Greco pretkorupcijas jautājumiem, koordinē ar visām pārējām valsts pārvaldes iestādēm Latvijā. Mēs esam šo novērtējumu ziņojumu tātad izvērtējuši, iepazinušies, un pašlaik noteikti darbs faktiski tāda diskusija ar visām iesaistītajām ministrijām, valsts pārvaldes iestādēm. Tad tas viedoklis vajag nevajag samazināt? Viedoklis ir tāds, ka knabam nezinu, vai vajadzētu paust viedokli, kas attiecās uz pavisam citu institūciju, valsts pārvaldes nozaru jautājumiem, bet ir skaidrs ir tas, ka mēs tomēr atbalstam, ja tā Greco ir tāda rekomendācija tādu izdarījis, ja, tad no acīm redzami ir tomēr kaut kāds iemesls, kāpēc tas ir, un šis ir jāizdiskutē, un ir kaut kāda veida rezultātam jābūt.